Labdien! Šīsdienas raidījumā mēs esam sagatavojuši sižetu, ko mani kolēģi nosauca par sensāciju. Es gan būtu nedaudz piezemētāks, bet tomēr stāsts būs par Kārļa Zāles veidot pieminekli, kurš šobrīd atrodas Liepājas rajonā Kapsēdes kapos. Bez tam būs Dāvis Tauts sagatavot sižetu par mācību Baltikīgu atklāšanu un štāba bataljonu mācībām. Būs NATO televīzijas kanāla sižets par notikumiem Afganistānā un nu jau ceturtais turpinājums sižetam par dažiem principiem, kas jāievēro, lai bez problēmām šautu ar katram karavīram paredzēto dienesta ieroci pistoli. Otrajā jūnijā 2011. Ādažu bāzē ar svinīgu ceremoniju sākās NATO reaģēšanas spēkiem deleģētās Baltijas valstu bruņoto spēku kopējās vienības Baltijas bataljāna mācības Baltic Eagle 2009, kas līdz 17. Jūnijam notiks Latvijā Ādažu poligonā. Mācību atklāšanas ceremonijā piedalījās Nacionālo bruņoto spēku komandieris ģenerālmajors Jūris Maklakovs, triju Baltijas valsts sauzemes spēku vadība un Dānijas bruņoto spēku padomnieku un mācību grupas personāls. Ziniet, gan Latvijai, gan Lietuvai, gan Igaunijai ir saistības ar NATO pār piedalīšanos NRF nākošā gada sākumā. Un šīs saistības pagaidām viņas neviens nav noņēmis, tāpēc mēs turpinām tajā pašā garā un tajā pašā režīmā, kad tas bija ieplānots. Un no šodienas, kad notika oficiālā atklāšanas ceremonija līdz 17. Datumam, notiks arī bataljona mācības. Nozīme ir ļoti liela, jo, kā jūs ziniet, vienība var strādāt startotiskās operācijas vai kaut kādā citā svešā vidē, ja viņa ir saliedēta. Un tas ir galvenais līdz šim. Šīs rotas tika saliedētas un izgāja apmācību rotas līmenī. Šīs mācības notiek bataljona līmenī, kad bataljons tiek saliedēts kā viens kopums, kad viņi izprot un saprot to, ko viņiem dot, kādas komandas dot, saprot štābs, saprot paša bataljona personāla sastāvs. Mācības ir plānojuši Baltijas valsts sauzemes spēku komandieri. Aptuveni 1100 karavīri piedalīsies mācībās, kur mērķis ir pārbaudīt bataljonu kaujas gatavību dalībai NRF. Latvijas bruņotos spēkus mācībās pārstāvēs vairāk nekā 500 karavīri. Mācībās tiks iesaistīts aptuveni 200 tehnikas vienības, to starp 40 bruņotransportieri. Mācības Baltic Eagle 2009 izmaksās 148 000 latu, no kuriem aptuveni 40% Lietuva un Igaunija atgriezīs Latvijai uzreiz pēc mācībām. Jāpiebilst, ka atlikusī summa nonāks pie Latvijas uzņēmējiem, tādējādi sildot valsts ekonomiku. Vēl viens milzīgs kravas lidaparāts ir nolaidies Kabulas rosīgajā starptautiskajā lidostā. Bet šoreiz tas ir atvedis īpašu kravu. Šodien Afganistānas Nacionālās armijas gaisaspēku korpus saņem jaunāko papildinājumu savam inventāram. Tie ir 3 triecienu helikopteri, kurus dāvina Čehijas republika. Transporta lidaparāti ir būtiski tādā valstī kā Afganistāna, kas ir kalnaina un bieži vien grūti izbraucam. Pārvietošanās pa gaisu pasargā karavīrus arī no ceļmalas spridzekļu riska. Kopš 2007. Gada Afgāņu gaisaspēku korpus ir paplašinājies līdz gandrīz 2500 personāla, kā arī 7 transporta lidmašīnām un 14 helikopteriem. Gulas bovahari kuftar, dičik didžam redno ohestivīči, špak bovai mi abdā, o špak bovai misiju pāņu. Pāvala maharaki, špak bovai mi abdā vārgīči, pāhila maharaki čohīvīnī, на шпак бола мисию панч, да шпак бола мисию панч, две бола и такиван юан меш мхки, а две бола и ус лагиди. Мух иктисад пиаврешу, кавишу, муназамшу, мух кавурешу, че йо де кави, а де модерна куай хавай урагу. Бидун де куай хавай на хец мамлакат ниши кавурай, че тамамяти арзи, استقلال او دفازان دفاع و کورشی موگ به خپل قوای هوایی نظر به امسایگان باندی جور و امسایگان
Vēl nesen afgāņu armija bija pilnībā atkarīga no ISAF lidaparātiem, kad bija nepieciešams pārvietot savus spēkus. Bet 2008. Gadā afgāņu gaisa spēku korpus piedzīvoja lielu lēcienu attīstībā, apkalpojot 8000 pasažierus un pārvadājot krāvu gandrīz 500 000 kg smagumā. Tagad ar šiem jaunajiem lidaparātiem viņiem būs iespējams strādāt daudz efektīvāk. The arrival of these Mi-35 helicopters represents an important step for the Afghan Air Force to regain its teeth, if you will. This will be actually an attack helicopter that they will be able to use. Up till now, we've had the transport helicopters, transport aircraft, but now they'll have the ability to escort their own helicopters with this heavily armed attack helicopter. The Mi-35 works very well in this environment. It's a powerful helicopter, it's heavily armed, and it's heavily armored. So it provides protection for the pilots at the same time that it provides protection for the other helicopters with its armament. So it works very well in this environment. It is obviously very compatible with the Mi-17. Also has the advantage of, again, this is a helicopter that the Afghans are familiar with. They've flown this helicopter before, so we're not having to completely teach them something new with this helicopter. Tiklīdz tiks pabeigts visas pārbaudes un testa lidojumi, šiem lidaparātiem vajadzētu kļūt darboties spējīgiem jau turpmāko dažu mēnešu laikā, un piloti varēs sākt pildīt uzdevumus palīdzot aizsargāt savu valsti. Šis bija David Heatfield sagatavots sižets NATO televīzijas kanālam. Šā gada 26. maijā sākās Nacionālo bruņoto spēku štāba bataljona mācības, lai lauka apstākļos vērtētu pusgada laikā apgūtās zināšanas un pilnveidotu bataljona karavīru un apakšvienību prasmes un iemaņas darboties gan individuāli, gan kolektīvi, nodrošinot bataljona pamatuzdevumu izpildu krīzes situācijās. Šīs mācības ir domātas kā pusgada mācību noslēgums. Sagatavošanās process sākās no janvāra, kurā laikā, tātad līdz šim laikam ir notikušas dažādu veidu apmācības. Un šis teiktu, varētu teikt tā, ka tās ir kopsavilkuma mācības par pusgadu. Tātad, un sagatavošanās procesā gan teorētiskās, gan praktiskās zināšanas tika iegūtas, kas ir nepieciešams, lai karavīri varētu darboties mežā veikt uzstādītos uzdevumus. Mācību norisē bija iekļauta kaujas šaušana ar dažādiem ieroču veidiem un orientēšanās apvidū, lai nostiprinātu zināšanas darbā ar karti un kompasu nakts laikā. Karavīri pilnveidoja zināšanas pirmās medicīniskās palīdzības sniegšanā, kā arī nostiprināja pamatprincipus izdzīvošanai lauka apstākļos. Mūsu bataljona galvenais uzdevums ir pārvietojamā vadības centra aizsardzība lauka apstākļos. Pārsvarā mēs darbojamies uz karavīru individuālo iemaņu apgūšanu šobrīd. Un otrais pusgads būs vairāk vērsts kolektīvo apmācību. Mācības norisinājās Ādažu poligonā un Zemesardzes 17. Pretgaisa aizsardzības bataljona izvietojumā Skultē un noslēdzās 3. jūnijā. Šī gada 26. maijā 2013. pēc vairāku stundu ilga sagatavošanās darba Zemesardzes 54. inženieru tehniskā bataljona karavīri demontēja ūdens torņa saldu, tam izmantojot spridzināšanas metodi. 7. 54. inženieru tehniskā bataljona profesionālā dienesta karavīri šo palīdzību sniedza pēc Saldus pilsētas domas lūguma. 32 metrus augstais ķieģeļu tornis atradās dzīvojamā rajona tuvumā. To bija jānojauc, jo tornis vairs netiek izmantots un rada apdraudējumu tuvējo māju iedzīvotājiem, it īpaši jau bērniem. Spridzināšanas metode tika izvēlēta kā vispiemērotākā demontāžai. Bez tam šī operācija bija lielisks uzdevums – karavīru praktisko iemaņu uzlabošanā spridzināšanas darba veikšanā. Tika izmantots 600 maisi, 16 kubi smiltis un tātad degviela ģeneratoram un, protams, cilvēku darbs. Un ja to būtu jājauc celtniekiem? Es domāju, tās izmaksas būtu 10-kārt lielākas. Un arī laika ziņā būtu krietni ilgāk un arī, es domāju, arī pat bīstamāk.
Šī nav pirmā reize, kad zemesardzes 54. inženiertehniskā bataljona karavīri veic šādu demontāžu. Piemēram, pagājušajā gadā tika spridzināta pamesta ēka Daugavpilī, kas atradās būvlaukumā un kuras demontāža jebkurā citā veidā nebija iespējama, kā arī ūdenstūrnes preiļos, ko bija nepieciešams nojaukt, jo tas bija bīstams apkārtnei. 5, 4, 3, 2, 1. Yes. Tas, ko mēs, ko mums ir izdevies atklāt, ir Latvijai zināmā mērā sensācija. Tas ir vēl viens Kārļa Zāles piemineklis. Protams, ka šim reģionam, Liepājai, Liepājas apkārtnē, tas nav nekas jauns. Šie cilvēki visi to zina. Un tomēr šis piemineklis vēsturiski, Kārļa Zāles veidots, ir bijis paredzēts pilnīgi citai vietai. Un par to mēs pamēģināsim jums nedaudz pastāstīt. Te ir rakstīts, ka telnieks Kārlis Zāle pabeidzis veidot Alojas brīvības pieminekļu tēlu. Un tā ir 1939. Gada 8. Decembra avīze. Jaunākās ziņas. Bet reku 40. Gadā ir rakstīts, ka viņš ir beidzis cirst viņu. Jā. Kur beidzas izcirst, pat labam beidza cirst, granītā arī Alojas atbrīvošanas pieminekļu un cits monuments. Tas, tas 40, ir 40. 40. Gada 10. Februārs. Jā, un šeit ir rakstīts, ka viņš ir pabeidzis. Šis piemineklis, šie 12,000 lati, tie ir saziedotie, tie ir tautas saziedotie. Jā. Kā te rakstīts, lielākā daļa līdzekļu 7,000 lati jau savākti, tas ir 38. Gads. Bet iztrūkstošo daļu sazīmēs vietējās saimnieciskās un kultūrālās organizācijas. Piemineklis izmaksās 10-12,000 lati. Tā kā lielākā daļa jau bija savākta. Nē, jā. Bet pareizi, reka, jūs saka, gads, ka šitas te varbūt ir arī skīci granītā. Tātotanī, gipsi. Redz, viņam tas ģīmes ir bišķiņ savādāks nekā tur. Viņš ir ļoti līdzīgi. Jā, tur ir vairāk noliekt galvu, šeit ir drusku stāvāk galvu. Tā kā varbūt, ka 40. Gadā viņš ir beidzis cirst taisni šito te. Jā. 1940. Gadā piemineklis bija pabeigts, bet Latvijā iedibinājās padomju vara un, protams, atbrīvošanās cīņas vairs netika pieminētas. Piemenekļa tālākais liktenis otrā pasaules kara laikā nav zināms, bet pēc kara Alojā tā arī neuzstādītais piemeneklis parādās Liepājas tuvumā esošajā Priekulē. Par cik pie Priekulas gāja bojā, nu tu pie 30,000 padomu karavīru, tad jau īsti pēc kara šajā vietā tiek izveidots padomu karavīru brāļu kapi, uzstādīts nez kur sadabūts piemeneklis. Tas ir Kārļa Zāles darbs, bet uz padomju armijas jubileju, uz padomju karaspēka uzvaras gada dienu, kā jau padomju propaganda paredzēja, tajā laikā pēkšņi nāca norādījums no augšu, jāveido šeit pie Priekulas lielāks brāļu kapu komplekss, te ir jābedī šeit šajā vietā lielāks no kopā jāplas no tiem maziem kapiem, no tām mazām kapu vietām jāplasa apbedījumi, jāsaglabā viņi šeit. Tiek pieaicināts arhitekts, tiek pieaicināti tēlnieki. Šeit no apkārtnes trieciena tempā tiek rakti ārā bojāgājušie padomu karavīri. Ties arī diezgan nesmuks lietas, jo pārabedot tiek skaitīts nevis bojāgājušie kā tādi, bet pēc galvām. No skeletiem cert nos galvas, te berbedrē, arī tajās bijušās kapu vietās vēl trūtās miesas, bet te dažu vieti tikai galvas kausu sabērti. Konceptuāli pēc jaunā projekta vairs neder šis te zāles piemineklis. Ir paredzēts jauns, skaists, dzimteni māte atbrīvotāja, bērniņu uz pleca, jāpabeidz. Šis brāļu kapu komplekss ir trieciena tempā, piemineklis arī tiek no šejienes novākts, aizvākts un izveidots tas brāļu kapu komplekss tāds, kāds viņš šobrīd ir redzams. Un tā no Priekulas piemineklis tiek pārcelts uz netālu esošo kapsēdes padomju karavīru apbedījumu vietu. Piemenekļa pamatnē, kas, protams, ir veidota pilnīgi savādāk kā pats piemineklis un izcirsts sarkanā granītā,
ir rakstīts mūžīgi slava varoņiem, kas krituši par tēviju. Večnāja slava girojam papšam bajāk za našu rodinu. 1941-1945. Gads. Un no sākuma viņš stāvēja šķūnīti nolikts, jā, bet nu, vēlāk atkal nāk atbilstošu partijas lēmumu it kā grib glīt, izlikt tevi, kaut gan te to apbedījumu nav tik daudz, tik bišķi vairāk kā 100. Nu, un tad tas piemneklis, te tiek veidots tas maziņš kompleksiņš un tiek uzstādīts šis te piemneklis. 1938. Gadā Alojas sabiedrība nolēma, ka arī Alojā ir pienācis laiks uzbūvēt brīvības pieminekli. Tā bija tendence toreiz būvēt šos, nu, uzstādīt pieminekļus. Nu, katrai pilsētai tā būtībā bija tāda goda lieta. Un kas vēl ir interesanti, ka toreiz latviešu tautas tradīcijās un Latvijas arī valsts tradīcijās nebija dalīt šos te ienaidniekus, kritušos karavīrus, kritušos dalīt nebija pieņemts. Kā mēs redzam, Liepājā vienos kapos ir piemineklis vācu karavīriem, piemineklis krievu karavīriem un piemineklis latviešu karavīriem. Tas ir Liepājā ziemeļu kapos blakus un viens pie otri. Toreiz visi bija vietojas. Krītis karavīrs ir krītis karavīrs, viņam karš ir beidzies. Un, ja tur ir, ja kādā pilsētā vai pagastā bija vācu karavīru kapi, protams, ka arī viņi tika sakopti, arī viņi tika apzināti. Būtībā karavīru dalīšana un pieminekļu dalīšana pēc kaut kādas nacionālām idejiskām pazīmēm sākās pēc 1940. Gada tikai. Bet runājot tieši par šo pieminekli, tātad 30. Gados jau bija šī tendence, ka sākās būvniecība tādiem lieliem pieminekļiem. Ne visi gribēja lielā vai mazā mērā sakot gan Rīgas brīvības pieminekļiem, gan Rīgas brāļu kapiem. Labā ziņa, labā nozīmē sakot, jā, tātad uztaisīt kāds vietas arī savā pilsētā, kur atcerēties kritušos, kur pieminēt Latvijas neatkarības cīnītājus. Nu, bet es saprotu, ka šāds pieminekls tā jau īstenībā tas nav lēts pasākums, un Kārlis Zāle jau toreiz arī nebija. Nu, neteiksim, ka viņš, protams, ir ģēnijs, un bez tam viņš arī nav tas lētais puisis, kurš pa lēto kaut ko darīs. Nu, tika lēts, ka šāds pieminekls kopā ar visu kompleksu, tas ir piemiņas vietu laukumu, kas jau tika izveidots Alojā, viņš izmaksās 12 000 latus apmērām. Un laikam 12 000 latus apmērām, bet tas ir daudz, tas nav tā kā tagad. Laikam, Daudz, tam laikam daudz, jā, ļoti daudz. 1937. Gadā bija savākti jau 7 tūkstoši lati. 1940. Gadā avīze ziņoja, ka Kārlis Zāle ir jau izsirtis šo pieminekli. Viņš atrodas viņa darbnīcās Inčukalnā. Nāca padomu okupācija 40. Gadu vasarā, un šis piemineklis viņam nepaspēja uzlikt Alojā. Tur jau bija uztaisīts laukums, kur bija iekārtojis arhitekts Dreimans bijušā krogas ēkas vietā pie Alojas dzelzceļa stacijas. Nu, un pēc Kara Zāles nāves, acīm redzot, šis piemineklis bija kaut kādā veidā nonācis šeit Kurzemē. Nu, un tas tālākais stāsts par prieku un par kapsveidus kapiem. Jā, nu, tālākais stāsts nav saprotams, kā tas ir bijis. Droši vien, ka vēsturi to arī, nu, to arī nav vairs to liecinieku vai to cilvēku, kas var pateikt. Nu, karš jukas. Nu, jā. Tas var būt. Kārļa Zāles iecer piemineklim skanēja tā. Darba vīrs apjož zobenu. Diezgan neierasta tāda kontrasts, ja, jo vienmēr, kad ir tas padomu karavīrs attēlots visos tur blīdenē vai kaut kur tas piemineklis, tur ir pavisam cita, it kā tāda ideoloģiskā tā bāze, ja, vai nu tas ir vīrs ar zvaigas, vai nu padomu formu starpā, vai kaut kas tam līdzīgs, un tā kā lielākā daļa tā. Tā māte dzimtene, kas ir, tieši tā, kas ir neatbilst padomu telniecības monumentālās telniecības. Absolūti, jā, un šeit pilnīgi tāds un cilvēki braucot garām, te Ventspils šoseju, un viss brīnās, nu tā, nu kā tad tā. Un tad arī tāds apjukums, vai tad Zāle būtu, kā tas jau nevarētu būt Zāle, ka viņš būtu kalvis padomu karavīriem, jo tad jau nemaz nebija paredzēts, ka viņi kritīs, tā kā 40. Gads padomu var ienākt, nu tāds, tādā veidā. Un telnieks Kārlis Zāle arī nomira otrā pasaules karā. 42. Gads. Ja, tā kā viņu saistīt ar to padomu ideoloģiju, nu nekādīgi nevar. Šie kapi ir iekārtot 70. Gadu
Beigās. Bet tas jau, kungi, nenozīmē to, ka mēs gribētu cīnīties šobrīd par to, lai šis piemineklis atgriežas Alajā. Nu, ideāls variants jau, protams, būtu, es tā domāju, tas ir mans subjektīvais vērtējums, ja Alajā tomēr to brīvības laukumu iekārtotu. Protams, nenozīmē, ka no šejienes ir jāņem šis piemineklis nost. Protams. Bet ir iespēja uztaisīt, teiksim, viņam kopīto kādu. Tieši tā. Jo te tāpat tie karavīri guļ, un viņi jau nepiekā no vainīga. Mums ir konkursa jautājums, un tas skan tā. Kāds uzraksts šim Kārļa Zāles piemineklim bija paredzēts 1939. Gadā? Šodien gribu jūs iepazīstināt ar iespēju raidījumu laiks vīriem noskatīties ne tikai televīzijā, bet arī internetā. Tas ir iespējams aizsardzības ministrijas mājaslapā. Kvalitāte, es garantēju, būs ļoti laba. Un tā, www.mod.gov.lv. MOD ir saīsinājums no Ministry of Defense, tas ir tā ir angļu valodas kopa, un GOV ir government, iespēja video. Mēs, protams, atveram redzījumu laiks vīriem. Mums ir ļoti plaša iespēja šeit paripinot. Mēs varam atvērt ļoti daudzus redzījumus laiks vīriem, atrodam to sižetu, kur mēs gribam redzēt, un atveram redzījumu. Un lūk, piemēram, mēs esam iekļuvuši redzījumā, kurā mēs varam noskatīties, kā notika leģendārā stafeta, kad Latvija cīnījās par Guinnessa rekordu. Ļoti vienkārši jūs varat nokļūt aizsardzības ministrijas mājaslapā, apstīties tieši to sižetu, kurā esat piedalījies jūs, vai ir kāda jūsu interesējošā tēma. Šis būs jau ceturtais turpinājums sižetiem, ko veidojam par šaušanas ar pistoli iemaņu apgūšanu. Un tas, par ko runāsim šodien, ir drošības principi, kas jāievēro šautuvē tādās situācijās, kad ir notikusi kļūme ar ieroci. Lai mēs būtu droši, ka modelējot šādas situācijas arī pašiem nenotiek kāda ķibeli, tad tiek lietot speciāla mācība munīcija ar jau uzsistu kapseli, bez pūvera lādiņa, un pat patroni ir izgatavota no sarkana caurspīdīga stikla. Ko cilvēki dara? Cilvēkiem pēsta, viņiem ir apjukums, un tad viņi sāk griezties, ar ko man darīt? Pistole aizgriežās prom vai uz otru pusi, pagriežās uz nākamo šāvēju vai tur, kur ir cilvēks. Tātad vienmēr nu, šāvējus, teiksim, iemāca tā, ka ja pistole ir šeit, tad es varu aizgriezties gan šitādā veidā, gan šitādā man pistole vienmēr paliek drošā virzienā. Tātad nav mērķi. Nav tā, ka jāpaceļ uz augšu vai jānolaiž uz leju? Tātad, īsti noteikumos tas nav, protams, varētu būt 45 grādi uz leju, bet, nu, uz augšu nebūtu ieteicams, jo daudzās vaļējās šautuvēs tas ir pat aizliegts, jo, iespējams, ja notiks kāds šāviens, tad lodi var aizlidot, teiksim, nu, neparedzētā virzienā, līdz ar to vienīgais varētu būt uz zemi. Tātad, pirmais jautājums ir tā, ja ir notikusi kļūme un ja tās ir sacensības, tad šāvējiem ir jāpaceļ roka un par šo jāinformē tiesnesis un ieroci nedrīkst izlaist no rokām. Pirmais un pamat nosacījums. Ierocis netiek izlaist no rokām, kamēr tiesnesis nav piegājis, paskatījies, pārbaudījis. Tās ir sacensības. Reālā dzīvē ir notikusi kļūme. Tātad pirmais, ko mēs darām, mēs atvienojam aptver. Tātad noņemts pirkstis tiek no nospiedienu mēlītes, atvienojam aptver. Nākamais solis ir drošā virzienā mēs mēģinam pārvilkt aizslēgu vai nu izmest šo te patronu vai skatīties, kas ir noticis. Tātad šīs ir tās drošības pārbaudam, izmetam nesprāgušo patronu vai iesprūdušo čaulīti, tad mēs esam pārbaudījuši ierocis ir tukšs. Ja mēs neturpināsim šāvienu, tad tiek izdarīts vai nu kontrols šāviens tiek novaists ieroču mēlīte, un tad tik ierocis tiek nolikts. Ja mēs uzskatām, ka mums ir jāturpina šaušana, tad tiek ievietota atkārtota magazīna, un ierocis tiek pārvilkts tālākai šaušanai. Tad pārsvarā cilvēkiem ir kļūdas. Ja viņi izdomājas, ka viņi neturpinās šaušanu, viņi neizvelk šo aptveri, bet vienkārši it kā pārvelk, to bojā to patronu, jā, un noliek. Un tad cilvēkiem iesēdies atmiņā tas, kad ir jāizdara tas saucamais kontrols šāviens. Un tad neizvelkot aptver, tiek izdarīts kontrols šāviens, labi, ja drošā virzienā, tad, kā es tikko izmetu bojā to čauli. Tātad pirmais izņemam aptveri.